Čau, Ingus. Čau. Kas tev jauns? Nezinu, viss kaut kas jauns, visādi jauni notikumi dzīvē. Nu, kas pēdējais? Esmu uzsācis ar brāli vienu jaunu e-komercijas lietu, bet pārāk daudz par to vēl negribu stāstīt, lai vārdu runā pēc kādu brītiņu, kad tas būs sadaisīts viss. Okay. Mēs pirms nācis, tā kā lasī, ko tu esi darījis, un mm-hmm. tev gribas pajautāt. Un kā var uztaisīt miljonu kendamas pārdot šitādas te? Kas šis ir spār? Tā ir Japāņu koka prasmi spēle no 17. 18. Gadsimta palika. Tu redzēji, kā viņi izmantot, jo tu man uzdāvināši to, laik viņš kaut kāda? Nē, agrāk, kaut pavasarī, man liekas, mājā es biju ciemos, kā 5 mēneši pagājuši. Jā, Japāņu prasmi lieta. Japānā ir mācības stundas, ja, piemēram, te apgūst matemātiku, Japānā ir stundas, kur speciāli apgūst priekšmetu, kā viņu masterot. Tagad ir Amerikā Kendama institūts, tie mani čomi no Svītas Kendamā, tas pats tā pati kompānija, kas šo ražo. Viņi ir uzsākuši tādu lietu, tad ir Amerikā skolās to māca. Kā tu pārdēm milīti šitādus? Miljonu? Vai tas bija Latvijā vai tas nebija Latvijā? Tas bija Latvijā, lielākā daļa Latvijā, es teicu 90% aptuveni tika realizēta Latvijā. Man grūti pateikt, man patika to darīt. Tas bija tādā trenda? Tas bija tādā trenda, bet to trendu sāku es. Es tā kā negribu dot vienam citam kredītu, jo Baltijā nebija vienā vietā, kur viņas iegādāties. Es pirms tam dzīvoju Norvēģijā aiz polārā loka, es trenēju Huskies un man vakaros nebija ko darīt. So es pasūtīju eBayā vienu un bišu paspēlēju, tad atlūdzu Latviju un sapratu, ka te nav vieta, kas viņas tirgo un kādam ir jāsāk. Un pat cik man bija čoms, kas bija diezgan tuvo ar to industriju Amerikā, man likās, ka ļoti labi tas viss aiziet kopā ekstrēmais sports, pat cik es braucu ar BMX freestyle, tad man viss tā action sports scēna bija pazīstama, gan skateri, gan BMXeri, gan inlineri, un man bija diezgan viegli to visu sākt caur action sports kultūru Latvijā. Bet kā dabūju to, ka miljonu, nu tā kā pārdomu milīti, tas nav vienīgi. Es zinu, cits e-veikals, kas labi, ja 3K mēnesi apgrozi, lai miljonu cilvēt nav maz. Tu, es nezinu, kā tas notika. Man bija reģistrēts arī kā mikrouzņēmums, un man līdz oktobrim, ne līdz septembrim kaut kādam laikam tekošā gadā bija kaut kādi 6-7 tūkstoši ienākumi, tad pēkšņi, man liekas, oktobrī bija kādi 35 tūkstoši. Tad novembrī out of nowhere, oktobrī mēs atveram veikalu, pēkšņi no visurienes sāka nākt bērni uz veikalu, jo mēs ļoti tā kā strateģiski labā vietā atveram pie Barona sporta plazas, tā Barona sporta kvartāls, kur šobrīd. Tur okay. ir kaut kādas vairākas skolas, tur ir humanitārā skola, man liekas, 6. vidusskola un kaut kāds bērnu dars. Un pats tas sporta laukums pa vidu tieši tikko tika atvērts un mums strateģiski tā kā perfektā vietā tieši epicentrā tā visam sanās to atvērt. Pēkšņi sāk nākt bērni, novembrī būs, mums ir 100 tūkstoši ieņēmumi, un man grāmatēt zana saka, ka mēs esam izmērst no mikronodokļa, ka mums ir jāmaksā PVN. Vats var reklāt. Jā. Ne, tu nevar reiķinājis to. Jā, nevar reiķinājis, es zaudēju 40 tūkstoši vienā mēnesī nodokļos. Tad pēkšņi jāpienāca decembris mēnesī, es nezinu, veikalā bija 3 reizes dienā jātīra kasa, saprāts jau bija pilns keša līdz malā, es nezinu, kā 4 miljoni līdz 300 tūkstoši ietrīgojām decembrī. Janvārī tas pats, februārī vēl vairāk, un tad mazliet lēnām tas viss sāka, tā kā iet uz downhill, tas lielais trends pārgāja. Un kā jau visas lietas, kas ļoti ātri sākās, viņas arī relatīvi ātri, tā kā... Var beigties, ne? Var beigties, jā, okay. Bet jā, amazing pieredze tā bija. Nu jā, mēs tieši pāris vidģikas taisam, kur mēs stāstām, piemēram, kā tur tieši. Mums bija tieši nesam video, kas es ļoti labi no aizgāja, tas ir pat trendu ķeršana. Jā. Kad tu skaties, kas notiek, un tad mēģini kaut kā apbūvēt riņķī savu bizīti, lai palaist to. Šis tas labi, bet aizvairs nepērk, pareizi viņas. Tagad pērk mazāk. Mēs ar Svītas Kendamām un tagad jau ir apzinīti visu pasaules brendu, pat cik tā kultūra ir nevienā vietā pasaulē. Viņa nav tā kā rītīgā trendā šobrīd. Bija jādomā kaut kāda alternatīva, kā to darīt, un mēs taisam tagad kopā ar visām pasaules kendama organizācijām tādu kā rangu, līdzīgi kā ar tenisā vai golfā kaut kādu pasaules rangu, to pašu mēs mēģinām uztaisīt kendamās. Vēlskrīt, jā, brīdī, kad tu sāc spēlēt, tev ir vieta, kur aizķerties, un tev nav tikai dažādas kaut startautiskas sacensības, bet katrā no viņām tu dabūni reitingu punktus, un tādā veidā tu tiec uz priekšu. Vēl okay. fun fact, jā, zini, Saturday Night Live, tāds American shows, ne, Saturday Night Live ir tāds shows, New Yorkā, mums okay. ir sabalvotākais šovs ar Oskariem, viņam, ko tur negrib samalvot, bet 200 Oskari balvu. Tieši pa Kendamam? Nē, viņš ir tā kā humors, sketch šovs. Okay. Un bija kaut kas saistīts ar NATO arī, bet ar Latvijas valsts prezidentiem, un tie šovā bija kaut kāds amerikāņu slavens aktieris atēl Egīlu Levitu, kur Egīls Levits spēlē Kendamu tieši tā pīk brīdī. Es redzēju, tu insilēji bildi ar viņu, ne? Jā, man ir tas cits stāsts, tas no NATO, bet jā, okay. ja tev ir kāds jāpēc. Nē, bet ko, man bizītī nav bijis virs miljona gadā, nekad, jā. Nu vēl, bet šogad būs. Cik daudz tu varēji nopelnīt pats? Margins bija apmēram 50%, es domāju, mēs kādas
450 tūkstoši samēram profitā no tā. Tu mēs bet vairāk? Nē, man komanda darbinieki, kas strādā. Jums bija visiem tā kā vienāds splits? Nē. Tas bija, es esmu vienīgais, pateicu labu nolēju, man pieder 100% daļas sijā un jā, kopā mēs, es neteikšu, ka es viens, jo tam bija vajadzīga komanda, viens cilvēks nekādā veidā to nevar izdarīt. Tu normāli labi, cash nopelnīji? Es nopelnīju normāli cash, es līdz šai balda dienai dzīvoju pa to naudu. No, Protams, ir kaut kādi citi side business bijuši, side tāds lietiņas, bet mostly, jā. Jā, tas ir labi, ne? Ik viens, kas skatās, ja mēs varam dabūt kaut trendu, reāli tā bija, jā. Tu ievies kaut ko jaunu, kaut ko hot, un tas vienkārši pašāvās vaļā, right? Jā. Tas līdzīgi kā tie covid testi bija, šo ne? Līdzīgi. Bija viens brīdzi covid testiem, tur man arī čubok taisīt tik daudz cash, kaut divas mēnešas vai trīs mēnešas, kad bija hot tas viss. Kas tādi trends nākšais, nezinu? Kas tagad grūti pateikt, bet es ļoti closely sakoju līdz TikTok trendiem, tos Amazon Made Me Bite, ne, Amazon Finds. Tu meklē nākošo, ne? TikTok Made Me Bite, super simple, es paskaties, cilvēki nopērk produktu, kas risina kaut kādu veidu problēmu, nezinu, kā piemēram vakardien pēdējā redzēja, tā kā gumijas, tāda, kā lai pasaka, gumija ar kaut kādām putām iešāk, ko tu ieliec saldētavā, un tagad tev migrēna vai sāp galvu, tu viņu uzmaudz uz galvas, tu 5 minūtes paturi. Džeki bija pasaudījuši sēmplu, uztaisījuši 20 TikToks, katru dienu vienam TikTokam likuši vienā dienā noķēra to algoritmu, viņiem bija 7,1 skatījums, viņi 150 tūkstoši vienā nedēļā nopelnīja no pasūtījumiem. 7,1 miljonu skatījumu? Skatījumu, jā. 7,1 miljonu? Jā. Ok, 7,1 miljonu ar vienu TikTok video un cik pārdēm? 150 tūkstoši apmēram worth of stuff. Noteikti viņam cik vienā dienā vai divās? Ne, vienā nedēļā. Vienā nedēļā? Jā. No TikTok video? No TikTok video. Organically? Jā, no viena video. Pilnīgi nulli izmantos marketingā. Tas ir jaunais trends, uz ko šobrīd es arī vairāk koncentrējos. Damn! Tu strādā labāk, tu pasūti produktu, liela daļa arī dropshipojot preces, jā. Tu pasūti vienu to produktu uz mājas, afilmē user generated content, mauc iekšā internetā. That's crazy! It just works. 20 vidīki, viens aizšāja, 7,1 miljonu skatījumu, revenue generated for the store, 150 kā. Jā, aptien 50-60 tūkstoši. Tas ir kaut kāds AliExpress produkts, tur ir 80% margin. Pagaļam AliExpress produkts, jā, var pasūtīt tādu labu. Labi, es laikam pa lapām neteikšu. Nevar stāstīt visu, jā? Tas nevar visu stāstīt, jā. Bet šis ir labs, tas liek interesant. Jā, tas ir diezgan crazy, jā. Tev vēl kāds piemērs šāds ir? Bet cenāk, tu to tādi pats, tu meklē pats trends, bet tu vienkārši pazīsti čoms, kas to dara, right? Es pazīstu čoms, jā, kas to dara. Un, tas ir interesanti. Jā, bet arī tāda lieta, ka tu var nopirkt 10 produktus, mēģināt 10 produktus un mēģināt uztaisīt visiem kaut kādas TikToks un varbūt, ka neviens no tiem produktiem. Bet kas ir tajā TikTok video? Ja piemēram, nu, ko man uztaisīt? Es jau davai, pamēģinam. Var parādīt, kas tev atsūtīs. Vai ko man ir šitāds? Vai man ir šitāds, kurš man ir pudele. Es gribu pārdošu to pudeli. Kurš nopērk kaut metāla pudele krūtākā. Pudele būtu grūti pārdot. Labi atrast produktu, kas instantly risina problēmu, kā tas video, ko es tev minēju, bija par to, ka vai tu esi saskaries migrēnu cilvēku, kas ir, viņi tiek noķert ar to pirmo huku uzreiz. Okay. Vai kādu risinājumu problēmai, right? Jā, risinājums problēmai. Nu, kā šķiet, ka mums ir lampa. Risina problēma, nu, nezinu, speed. Lampa risina problēma. Es tev lampai nemācēšu pateikt, ka process ir garš. Tev ir jāiet, tu ej cauri produktiem. Bet tas vidīgs ir 60 sekundes, preiz? Vidīgs ir aptuveni 15, jo 15 sekundes. Jā, ļoti grūti noturēt 60 sekundes uzmanību. Tev pirmais hooks, piemēram, ja tev ir, es to vienu piemēru, kas to pastāstīšu. Kas ir hooks? Āķis, lai tu noķertu uzmanību, jo ir tas attention spans mūsdienās, bet tik video katram cilvēkam mēram 1 līdz 3 sekundes. Ja tu tajā laikā nenoķer uzmanību tam cilvēkam, viņš aizskala to TikTok un tavs darbs ir vējā. Okay. Un ir ļoti svarīgi tas hooks, kā sākt, rekur ir hella powerful hook, es tev parādīšu to. Tas, kad tu sāci tādu, tu uzreiz tā kā uzvedini viņus uz... Basically, tu vari noķi, ko tu strādzi, kur ir rakstīt. This is going to do, this is the story of, this is a huge religion, the trick will save you hours, don't make this mistake, what you do if, here are three reasons why, okay, cool. Un to tu sāci, right? Ar to tu sāci, jā. Un tad tas video, principā, parāda produktu, ko viņš pa dara? Jā, parāda produktu, ko viņš dara, un viss, tev ir vajag uztaisīt biznes konts, biznes kontiem, gan laikam ir grūtāk arī ar tiem TikTok tām skaņām noķert algoritmu. Ko nozīmē skaņā noķert? TikTok ir skaņas, ko liek apakšā kaut kādas dziesmas, piemēram, kas pēkšņi kāds uzfilmē kaut trendīgu video, un dēļ tās dziesmas tas TikToks aiziet viral. Okay. Un pēc tam, ja cilvēks tur uzspiedis laiku, tad tam video tad tas algoritms noķert, ka tev tā dziesma patīk, un viņš rādīs citas video ar to dziesmu, un ja tu to dziesmu uzliec, piemēram, savam produktu video, tad pilnīgi random cilvēkam, kurš ir redzējis video, kur ir kaut kas smieklīgs ar dziesmu, viņam parādīs to produktu.
Un tādā veidā tas ir. Okay. Tas ir šis kaut jauna Amerika. Ej, klau, man vajag TikTok reklamēties. Tev vajag TikTok reklamēties, man teikt, jā, tev vajag. Bet tu zini, ka nevar. Tu zini, ka nevar, right? Tu taisi privātu kontu un tu izgriez jebkādu veidu lietas, nezinu, no tagad no podkastiem, no sarunām. Bet nevar reklamēties. Bet tu saki, vajag likt organisku kontentu, right? Vajag likt organisku kontentu, jā. A, ko mums darīt? Mēs uztaisījām. Tu nevar likt mājaslapu, tu var mājaslapu uzrakstīt visu uz TikTok, tu arī uzrakstīt tekstu tā kā overlay. Tā, ka tev nav klikšķis, tu nevar uzklikšķināt uz tavu, nu, klients nevar uzklikšķināt uz tavu lapu, bet viņš var norakstīt, ja tev ir uzrakstīt. Nu, ko mums darīt? Mums uztaisījām TikTok kontu, mēs ielikām 8 video latviski, viņi darīja kaut kur no 3000 līdz 12000, tad mēs sapratām, davai visu to short taisam English. Mēs sākām likt tajā pašā kontā angliskos. Angliski dara cik video? 100-200, nu neiet. Okay. Ko darīt mums? Dzēs konta, esi jauna, ko darīt? Nē, uztjā, sāc ar jaunu kontu. Sāk jaunu kontu, jā. Sāc jaunu kontu. Okay, otra lieta, paņem jebkuru video, kas tev ir minūti garš un mēģini viņu kompresot 10 sekundēs. Tā, ka tu izmanto pirmo hooku un tiešām 10 sekundžu laikā, ja tu neesi pilnīgi visu message izstāstījis, tas ir tas, cik ātis ir tas attention spans, ja tu to spēsi iegaumēt. Kā mums darīt? Latvijas, kā angliski, ko mums darīt? Tā esi divas kontus, tā esi gan. Tā esi trīs kontus, ja tur no igauņu valodā. Vlad, tu dzirdi? We need to do this thing. Jo mums ir žītīgi daudz, ir šorti, bet mēs varam likt arī... Tajā jaunajā kontā mēs esam likt, ko mēs iepriekš esam likuši, ne? Jā. Varētu likt. Jā, bet netais biznesa konta, tais kā privāto konta. Tais kā privāto. Jā, un tad tev daudz vieglāk. Mums viens draugs teica, ka vajag paņemt VPN-u, ielogoties UK un tad UK taisīt kontu. Jā, tas taisnība? Tā noteikti vajag darīt. Jā, tu param okay. Taisi anglisku kontentu, ja tu tā kā targetu Amerikas tirgu. Ok, man personīgi viena lieta vēl interesē pirms šitās lietas. Lai kāpēc, lai husky trenēt ziemā? Kas tas tāds ir? Kas tas ir Ingris? Tas ir garš stāsts. Es dzīvoju Latvijā, es braucu ar BMX trīču, kas sāku mācīties universitātē. Es dabūju Ghetto Game stipendiju, pēc cik es braucu. Okay. Viņi dod stipendijas, jā? Cik es braucu BMX, man Raimonds Elvikens maksāja pa skolu. Es pēc pirmā semestra izkritu, man bija trīs priekšmeti nesekmīgi, un tad man viņi bija diezgan ātri jāizlabo. Cik tev maksāja pa stipendiju? Nē, man apmaksāja skolu, visu 4 gadus studiju maksu, tā ka man nebija jāmaksāja. Tu zini, cik ir bērnu kopšanas naudas mamā? Man nav jāuzmas, tu biju honest. 11 eiro. Tu šodien uzzināji to. Ja domājies, tev bēbis piedzimst, Latvijā ir Latvijai bēbis, 11 eiro. Es nezinu, līdz cik gadiem, bet dzirdēju, to man bija šoks. Tas ir diezgan nožēlojami. Tas ir žos, ka tu šis pusdienas nevar paēst. Mēs runājam par Lido, ka nevar Lido paēst divi cilvēki par 11 eiro. Jā, bet ir kaut kāda atvieglojuma brīvpusdienas un tādas lietas. Bet tur noteikti tā kā Latvijas demokrāsija. Jāpiesakās divi mēneši, jāpilda anketas sins un tāpat nebūs beigās. Jā, bet ne tādām, es teiktu vairāk. Mazmnodrošinātākām ģimenēm ir labāk, kad piemēram, ir tās pusdienas, nekā piemēram, bērniem pusdienas skolā. Nekā jāmaksā. Mēs, nekā vecākiem maksā tos... bērnu pabalstu. Mēs, jā. Ļoti labs piemērs bija tagad maksāja tos Covid naudas par katru bērnu. Un bija viena ģimene, man liekas, Rīgā, kuriem bija kaut kā tur 8, cik bērni, viņi dabūja kaut tur 4000 vai cik eiro. Un viņi visu naudu pirmā dienā nokapāja aparātos. Internetā spēlēja kaut kādas spēļu zāli. Un visi bērnu pabalsts ir vienkārši nospēlēts. Un tāda iemesla dēļ... Kur tu redzēji? Tas bija visās ziņās. To var iegulēt TVNet un Delfs. Jā, wild. Oh my god. Nabaga bērni, jā. Un cik daudz bērni necieš no tā, cik daudz vecāku to naudu nenodzēra. Zini, ko es dzirdēju? Es dzirdēju, ka katrs piektais bērns ir saskāries ar pedofiliju. Latvijā. Ir pētījums. Okay. Bija anketa. Es arī biju šokā. Iedomājies? Man dzīvojuši teica, viņš tāds, Nika, cik tev kolēģi darbā? Es tāds, 11 džeki. Viņš tāds, diviem ir bijusi pieredze saistībā ar kaut ko tādu. Es nezinu, vai tā ir taisnība, bet tu man teici, tieši šodien tā teici, no rīta. Jā. Es tāds, ok. Es tāds, nu, like interesant, right? Jā. Nu, kas ir tie husky? Like, what happened? Husky, jā. Es biju braucis, mēs nobizējāmies no storiju. Tas ir kāds normāli, raw. Es strādāju, es izskatu no skolas, man bija kaut kas jādomā. Es, protams, vecākam neteicu kādu pusgadu, ka es izskatu no skolas, un man bija doma, man kaut kas jādara jātais bizīts. Es vienreiz braucu ar autobusu uz Valmieru, un pa ceļam braucu garām Altumu, tā ir finanšu institūcija, man bija tāds, damn, jāuztais biznesa projekts un jāsāk bizīts. Un tā es pusgadu negaisu skolu, rakstīju biznesa plānu. Man bija kaut 19 gadu, man liekas, uztaisīju biznesa plānu batikotiem tēkrekliem, batikotām drevēm, lai nopirkt pirmo beču, aizņemties naudu no Altumu. Jo tas bija super populāri ekstrēmo sporta vidū. Tā kā, nu, batikots drēbs tajā laikā. Kas tas ir? Tā kā taidai, tādas krāsainas, kur nopēc balsts drēbs, visādām krāsām, tur visādi tur spirāles, tur... Man nebija pārāk liela biznesa pieredze bijusi, un pagāja gads, un es, protams, uzņēmumu naudu sāku izmantot. Tas bija Pimske and Dumas, right? Tas bija Pimske and Dumas, tas bija 2014. Bet tur tu uztaisīji kaut kādu naudu vai neuztaisīji?
kaut kādu naudas uztaisīju, pasūtīju diezgan daudz drēbes, sataisīju diezgan daudz drēbes pārdevu, sāku Igaunijā tirgot, sāku eksportēt kaut kādiem veikaliem, bet jā, man likās, ka uzņēmuma nauda ir mana nauda, es viņu sāku tērēt, es nobankrotēju. Man sāk, tā kā oficiāli nobankrotēju? Nu, neteiksim oficiāli, bet es biju tā kā, es biju mīnusā tā, ka man pat fiziski vairs nav, pa ko es samaksātu tekošos maksājumus. Un man bija jādomā, ko darīt, un vienā dienā pa ceļam uz, Rīgu, es autobusā satiku Džeku, kas dzīvoja uz salas aiz polārā loka. Un ko, vai, uz salas aiz polārā loka? Atlantijas okeānu. Augšē tas ir, right? Ne, tas, jā, tas ir pašos Eiropas ziemeļos, pati augšu. Ok. Un tam man bija viena diena tāda jādomā, ko lai es daru, un es uzrakstīju tam Džekam, vai es nevaru aizbraukt pie viņa padzīvot, pameklēju darbu. Tur tajā pašā vakarā viņš teica, jā, mierīgi, es uzrakstīju uz kaut kādām vairākām vietām, aizsūtīju CV, viens no tiem bija Burger Kings, man teica, ok, tev rītdien 7. vakarā ir intervija, es aizņemos no vecākiem naudu, pēc kādām dažām stundām bija lidmašīnā. Un tā es, jā, trīs ziemas nostrādāju, beigās ar Burger Kingā darbu nedabūju, bija ļoti grūti arī citur atrast, tā, ka man nebija norvēģu valodas zināšanas. Un pēdējā diena, pēdējā nedēļa, es domāju, es neatrodu darbu, es braucu mājās un zināju, ka ir tāda firma, kur ir Husky Tours, kur trenē suņas un kur ir super grūti dabūt darbu. Un man nebija nauda autobusa, mēs ar kājām 6 stundas gāju līdz tā vietai pa kalniem ziemā. Pirmais cilvēks, kurš tur satīvīja kompānijas īpašnieci, viņi bija diezgan surprised par to un piedāvāja interviju uzreiz. Nākamā dienā piedāvāja vienu dienu pastrādāt, nedēļa nekādu ziņu un pēc nedēļas pateica, ka ok, mēs gribam, lai tu brauc pie mums strādāt. Viņi man iedod tādu mazu koku māju, kur es dzīvoju, man bija 300 husky pagalmā. Un katru dienu, jā, es viņiem skrēju. Tu gribētu tagad atkal to? Es varētu atbraukt, bet ne tā kā day job, tas diezgan fizika smaka darba. Kas tev bija jādara, lai? Braukt ar suņu kamerām katru dienu, kāds, nezinu, 8 līdz 12 stundas. Bet tu biji tas, kas kopā. Tā kā komandē to suņu? Tas, kas brauc uz kamanām, tas, kas trenē tā kā fizisko sagatavotību suņiem. Es kāds tu kačāji suņus? Es kačāju suņus, es kāds 15 000 km ar suņu kamanām nobraucis pa kalniem. Es ar mēģi, lai viņus uzkačātu? Lai viņus uzkačātu, jā. Un, protams, arī fun. Apēd pēc tam, kāpēc viņus kačājās? Viņus trenē, lai viņi var noskriet gada distance. Te ir viens piemērs, piemēram, katru dienu mēs ar tiem suņiem skrējām kādas 10, tur bija arī vēl citie treneri, jo 300 suņi ļoti grūti vienam cilvēkam to uztrenē. Un katru dienu tu kādiem 10, 15, 20 km ar tiem suņiem noskrien, un tad pienāk tās sacensības, kur, piemēram, kompānijas īpašnieks vai kādi citi tie suņu sportisti, kas brauc viņiem, piedalās sacensībās. Nezinu, ar Dieterot ir garākās sacensības pasaulē, sākās Aļaskā, man liekas, no Fairbanks vai no Ankarīžas pāri līdz pašiem ziemeļu rietumiem. 1600 km, viņi 10 dienās noskrien 1600 km, tā kā vidēji kaut kādas 160 līdz 200 km katru dienu no vietas, un tie suņi pavalk tādu distanci, viņi mīnus 50 grādos ārā guļ. Kur viņi savage, skrien 160 km, viņi dzer kaut ko ēd? Viņi dzer, viņi ēd, viņiem līdz solā izturēt tās sacensības tev kā tam suņu vadītājam, suņu pajauk vadītājam ir jāņem līdz visu pārtiku. Tev tajās kamanās iekšā ir, nezinu, bloki ar gaļu, ko tu tiem suņiem bāri. Jā, kamanās ir gaļa priekšā, jā, tur, tev, ne priekšā. Ne, kamanas ir aizmugurē. Aizmugurē. Jā, tur ir iekšā. Bet kur tu stāv? Man liekas, tu stāv. Es stāvu aizmugurē. Tu stāv aizmugurē, tu stāv pašā aizmugurē, ne? Es stāvu pašā aizmugurē. Un tev priekšā ir gaļa? Man priekšā nav gaļa, man priekšā ir kāds 16 suņi. Re, ka tur ir viņa aizmugurē tāda kāpes, tad es turos pie tā roku, tur, bet tikai vai no priekšā? Nē, tas ir vēl viens kamanas, tas stāv tikai. Es sapratu. Un basically, jā, te mēs bijām 5 dienu ekspedīcijā, kur es bez pases sadzēries visīti braucu pāris uz Zviedrijas, Somijas un Norvēģijas robežām. 5 dienas gulējām minus 25 grādos salā. Kas notiek? Izstāstā. Tu esi sadzēries, kas notiek? Es braucu pa Husky, braucu. Bet tev, un tā aptur policiju, kas notiek? Tu atņem tiesību? Tur īsti nav cietumā ieliek? Tur nav tur nāc, bet nav palīdz. Tā kā super, super mierīgi. Tur nav kaut kāds tāds nemierīgs reģions. Ai, jā? Vidējos austumos. Tur policija varbūt reti kādā. Nav kaut kāds husky policiju. Tu pārāk ātri ar tiem husky. Es nereiz nesaskāros viņiem, bet es ticu, ka varbūt kaut kas tāds kaut kur tajā reģionā varētu būt. Jā, ir kāda vieta, pēram, ko ļoti sarežģīti aizsniegt, kaut ar sniegu moci vai kāda cita vieta transporta līdzekļu ziemā. Tur tās vietas ir vienkārši neaizsniedzams. Šis bija labs. Un 3 gadus tur mauci. No 14. gada pareizi līdz 17. No 15. līdz 18. No 15. līdz 18. Jā, un tad burtiski es 18. gadā atbraucu pagāju nedēļu, es pasūtīju pirmo, nu, pabeidu strādāt. Marta beigās 1. aprīlī es nopirku domēnu, Kekken dāma pasūtīju. Un tad tas uzreiz sākās? Uzreiz pasūtīju pirmo batchu, pa lielam, tā kā pirmā dienā, kad es biju Latvijā, no sākuma no AliExpress pasūtīju Kekken dāmas. Un tāds reāli uzreiz mauts, neatpūties? Jā, man nebija daudz laika atpūsties, man bija kaut kas jādomā, jo ja man nav darbs par
Kāds citur maksāja? Citur maksāja naudu. Katru sezonu palielinājās alga, bet man liekas sākot no kaut kādiem 19 eiro stundā. Un tu jau diezgan daudz. Kaut kas tāds, right? tīri okay varēja nopelnīt. Es sāku fotografēt, man lielākā daļa algas aizgāja tur kameras tehnika, jauna kamera, objektīvi, statīvi, visādas tādas lietas. Nu jā, diezgan daudz, 19 stundā, tas ir tas, ko tu saņēji, vai tas bija nodokļi? Tas bija pirms nodokļiem, tad no tā nāk nodokļi, bet stila laba daļa nodokļiem nāca arī atpakaļ, pa cik man nodokļu rezidents stila bija Latvija, es tos nodokļus maksāju, bet katru nākamo gadu man bija tax returns no Norvēģijas, man beisklīt sanāca varbūt kāds 5 līdz 8% nodokļos samaksāt no tā. Tas ir labi? Tas ir diezgan nice, bet tu biji kā kontraktors? Nē, man bija full-time līgums ar kompāniju. Ar viņiem, jā? Jā. Latvijas ar viņiem vienkārši? Jā. Tev labs, interesanti tev. Nu, Klau, man interesē, tu skaries UFC? Baigi rēti. Tā es noteikti negaidu. Man ir citas lietas, kas vairāk interesē. Dēbzo, nerunāsim to. Es gribēju parunāt par UFC. Moši tev interesē. Okay. Man patīk ļoti UFC. Okay. Nu, okay, ja kas tagad tev jauns ir? Kad resti, tas ir, tu man jau teici, tu gatavojies, vestīvi tur tos pasākumus, to līgu, tas cool. Bet kas tagad notiek tev? Ko dari tagad? Kas tagad notiek? Jā, tas, ko es stāstīju par B-komerciju, visu tas, ko es par to TikTok stāstīju. Un tu negribi dot to linku? Jā, es negribu dot. Es tev varbūt pēc šou varu iedot, nu, bet nepārējiem pagaidām. Jā, tā ir viena lieta, par ko es strādāju, ko es šobrīd cenšos apkopot informāciju. Es arī pēdējo gadu esmu tā kā trenējis, kačājis savu TikTok algoritmu. Man nereāli Citi ir follower TikTok? Nezinu, varbūt kā 900, tas neesmu tā ko daudz līdz. Bet, nu, tas nav daudz laikam, pareizi. Tas vispār nav daudz. Es smieklīgi ielicinu TikTok, tev 5K pienāk klāt, viņš veiksmīgi aiziet. Ja veiksmīgi aiziet. Tas ir visgrūtākais, right? Nekad, jā, like, hooks, pareizi, kā teicu. Un, jā, un es esmu noties ļoti labu algoritmu, man tur nerādās plik, pupa un dimen, bet man rādās visu pa manu tēmu, visu par e-komerciju, par mārketingu, jaunākie trendi, jaunākie produkti, basically, kā tas ir labākais tools, lai apgūtu jebkādu veidu informāciju. Lasīt grāmatas ir fun, es pats nelasu grāmatas, ja tu var nostīties 2 minūšu TikTok, kur izstāsta visu grāmatā, man ļoti patīk ātri konsumot informāciju, un es ļoti ātri to apgūstu, un tas ir nice lasīt, un es visiem iesaku lasīt, bet tas nav priekš manis. TikToks to iemāca daudz, daudz ātrāk, un jebkāda veida YouTubes, tu nosities 5 minūšu video, kur tev izstāsta visu, kas bija grāmatā, ja tu labi uztver informāciju, it's just good. Tev neliekas, ka tas nav tā kā like in the deep, lai tas tā kā virsu maukt? It kā tas ir virpusē, bet liela daļa no grāmatas lasot, es nezinu, es kaut kad nesenu grāmatu time. Lasīju, jā, mazliet, bet nu, grāmatas in general lasīt, tas nav waste of time, tas ir lielisks veids, kā sevi attīstīt, kā attīstīt prātu, jau sākot to. Bet tā ir koncentrēšanās, vai? Jā, tā ir koncentrēšanās, tā ir tā krītas, tas attention spans ir samazinājies cilvēkiem uzmanību, jā, ļoti viegli. Bet TikTok, cik ir TikTok? 60 sekundes, vai? Palielam, cik tu gribi. Tagad mēs pat līdz 10 minūtēm var ieliet TikToks, jā. Wow. Bet lai tu noķer 10 minūšu garu, ir kaut kādas fragmenti no filmām vai no podcastiem vai no kaut kādiem blogiem. Ko liek tādā? Jā, ko liek, un tad cilvēki actually noskatās tās 10 minūtes, jo tu nosties minūtes, tad netiec līdz tā storija kulminācijai. Labi, tu pa savu jauno bizīti nestāstīsi. Pasaka man, ko man darīt? Pag man vēl viena lieta, ko es gribu pastāstīt. Man decembrī atsūti e-pastu. Likās, ka man no tāda mazliet skeči e-pasta no NATO, ka viņi gribēja mani sadarboties. Man no sākuma likās, ka tas ir kaut kāds skams iespējams, un es viņam kādu brīdi neatbildēju, man es pagāju kādu nedēļu, tā es atbildēju. Tu nedēļu, ja paredzēji, tad ir vienkārši tāds anakner answer. Jā, jo ir daudz visādi, man diezgan daudz sādi skam e-pasta arī nāk, tas, protams, diezgan gudras, viss sadarīts. Tu redzēji to skam par Renāru, kaut par Renāru Zeltiņu? Neredzēju, nē, kas tur bija? Tur bija kaut kāds Renārs Zeltiņš, investējis kripto, nopelnījis tur jahtas, Lamborghini, un lai tu saproti, viņi dabūja, ka Facebook ad iet uz site, kur uzreiz maksā naudu kriptā. Crazy. Tas ir sketchies, fuck, jā. Bet labi, nu labi, NATO. Jā, un viņi uzrakstīja, pastāstīja pa jaunu projektu, tajā brīdī vēl tas bija konfidenciāli, daudz cilvēku nezināja, zināja pa lielu NATO ģenerālsekretārs vietnieks, un mēs, kas bijām uzrunāti cilvēki, viņi taisa jaunu projektu Protect the Future, kur basically uz vienas rokas pirkstiem saskaitāmiem influenceriem, labi, uz divu rokas pirkstiem saskaitāmiem influenceriem, no NATO dalībvalstīm piedāvā redzēt dzīvajā visu, kas notiek NATO starptautiskā operācija aizskadros. Un sūta, kopš es parakstīju līgumu, janvārī sūta uz tādām NATO pasākumiem. Tagad pat nākam trešdien es lidoju, es nezinu, vai to valdīju, kad eiros ir šitais. Es nezinu, vēl drīkst stāstīt. 20 dēļ. Joprojām es nevaru par to runāt, bet nākam trešdien, publiski nevaru runāt, bet nākam trešdien es lidoju
Rammsteina gaisa spēka bāze, kas ir viena no lielākām bāzēm, aviācijas bāzēm, laikas Eiropā, ja ne pasaulē, lidot izlūkošanas misijā ar to AVAC C3A lidmašīnu. Bet kas tā ir pa lidmašīnu? Tā ir pagrīnās izlūkošanas lidmašīna, basically eye in the sky. Tā kā viņa covero pilnīgi visu, kas notiek, ja kādā veidā kaut kādās konflikta zonās. Man bija jālido vakar jau, man šodien bija jābūt tajā misijā, bet pirms nedēļas bišķi vairāk Krievi izšāva uz vienu no tādām lidmašīnām raķeti uz Melnās jūras, un viņi tagad bija risinājuši drošības jautājumus, bija iespējams, ka tās izlūkošanas lidmašīnas sūta šobrīd tikai iznīcinātāju pavadībā. So, es neesmu 100% sure, bet iespējams, ka man to tripu arī pavadīs ar iznīcinātājiem savu domu. Laikam tas maršruts bija no Krīmas, no Melnās jūras, gar visu Krievijas robežu, gandrīz līdz Polāram lokam, līdz Norvēģijai, un pēc tam atkaisa gaisa spēka bāze un to visu informāciju, lai monitorotu kādu veidu militārās aktivitātes Krievijā. Un kaut kādiem massive major ziņu portāliem tas prasa 3 mēnešus līdz pusgadu, lai sagatavotu jebkādu veidu reportāžu un tiktu tādā misijā, un viņam vienā dienā tad jau mēs gribam... Vai tu brauc, vai Ingus, let's go! Basically tik vienkārši. Bet no Latvijas uz divu roku pirkstiem saskaitām? Nē, no Latvijas SS un Tīna Graudiņa, Plimnos obalsts, bet Tīna nav vēl bijusi, viņai ir sacensības, so viņa nekur vēl nav bijusi ar mums nevienā tajā pasākumā. So es biju, divreiz biju NATO galvenajā mītnē, tagad jā, vienreiz tikos NATO ģenerālsektā, tā ka es ieeju NATO tajā headquarteros un tur ir milzīgs ekrāns un rakstīts Welcome to NATO headquarters Ingus un mana bilde un man tāds... Nu, bet... Jā, pat tik vēl. A kā viņš vienkārši noskanē seju uzreiz? Nē, mēs tur sūtījām pirms tam bildes un viņi vienkārši tā kā super welcoming, jā, un jā, tagad, kurš bija NATO summitā Madridē, kur casually vienā istabā, pirmais jau es palieku viesnīcēs no rīta es brokastis, un Vladimirs Kričko, es braucu lejā, viņš dzīvo manā stāvā, es Vladimirs Kričko braucu lejā uz vestibulu viesnīcu. That's so cool. Un tas tik insane, jo es, man Ocean's 11 ir viena no mīļākajām filmām, un viņš ir boksers, kas boksē, bet es boksē, un es vienkārši kāpu liftā, un viņš... That's insane, right? That's fucking wild. Jā, un neko, tad jā, mums ļoti wild Madridē pavadu policijas eskorts, pēram, uz to visas ielas ir noslēgtas, tā kā, kad brauc, nezinu, Amerikas prezidenta, tā motora, kā pa lielam visas ielas ir noslēgtas. Bet tu stāti tikai US prezidenta arī? Jā, Joe Biden, jā. Joe Biden, jā. Boris Johnson. Es casually, nezinu, es tajā public forum tāds, kur ļoti, ļoti maz cilvēki tiek uzaicināti, lielākoties žurnālisti, bet ir tikai NATO valsts prezidenta, nē, premjerministri. Ārlietu ministri, vēl kaut kādi iespējas ministri, un es sēžu, man ir vieta pirmajā rindā, tajā vietā, tur nezinu, ienāk casually Spānijas karalis blaks, man atnāk pasaka, sveiks Ingus, šis ir Austrālijas premjerministrs, tas ir Jaunzēlas premjerministrs, un man tikai casually iepazīstina visiem NATO valstu premjerministriem. That's so sick. Kā viņi tā kā, lai grib, lai cilvēki redz vairāk to, kas tur notiek? Jā, lai tā kā... Cilvēcīgāk viņi paliek, jā? Jā, lai cilvēcīgāk un labs piemērs ir, nezinu, es, protams, NATO arī ļoti daudz propagandu izplata par labu, vai par labu mūsu skata punktam, kas, es nezinu, es to nesaku par propagandu, jo tas tā kā benefito mūsu un benefito Latviju, bet no NATO perspektīvas Krievi ir tā kā ļoti netīri to propagandas mašīnu dara, un Krievi dod influenceriem iepriekš sagatavotus tekstus, tā kā viņi pat nezina, kas notiek, tie Krievi influenceri, viņiem iedod tekstu, pasaka, tev viņi ir jāierunā. Jāpasaka, to, jā, bai, to saka Krievi influenceri. To saka Krievi influenceri, okay. Jā, un tas, ko NATO to dara, ir pa cik ir nezinu, free speech, cik nu viņi varbūt robežās, bet to viņi dara tā, lai es aizbraucu, es to redzu, un pēc tam es ar savām acīm spēju atstāstīt tas, kas tur notiek. Like get the word out, the real word, jā, right? Tā kā es to redzu patiesi, man nav nekāda guideline par to, ko es drīkstu un ko nedrīkstu stāstīt, vienkārši visu, ko es redzu, man to ir jāreflekto, jāstāst jaunākajai auditorijai. Un vēl viena stilīga lieta bija speciāli par droniem ieroču izstādi, kas bija speciāli taisīta NATO valstu prezidentiem, lai viņi redzētu jaunākās tehnoloģijas, kā cutting edge drone pārtveršanas, notriekšanas tehnoloģijas. Un prezidentiem bija tas mītings, un mūs no tā par Tech the Future uzdāc nevienīgos redzēt to izstādi pirms pašiem prezidentiem. Un beigās sanās tā, ka prezidenta mītings ievilkās pārāk ilgi, viņam nebija laika apskatīt to izstādi, so mēs tie Protect the Future influencer bija vienīgie cilvēki no visas NATO summit, kas bija redzējuši tos ieročus. Tā kā klātienē, bija prezentācija no diezgan valda, nezinu, automāts, ko montē virsū uz tankiem un bruņu transportieriem, kas šādi 2000 lodas minūte, lai notriektu dronus, basically, tā kā notārgi to ar lāzera radaru.
It just shoots. Tev nav, tev nav glābiņš un visu to, kā viņi monitorē. Un tos vēl var kontrolēt no āras, vai jābūt šo pilotām, vai nevajag? Tas viss kompī. Viss kompī, viss attālums. Un beskrīt to arī tā kā dronu palaist, nezinu... Lai viņš vienkārši aizbrauc nogalina, vai? Jā, yeah, basically. Bet viņš nenogalina cilvēks, viņš specifiski dronu notriekš, ne? Ā, nu piekš mašīnē. Nu, jā, viņš uzmontē, pērams, kaut kādu pašgājai tanku or something, vai kādu pašgājai. Oh my days, that's sick. Un, jā, un diezgan vēlda, un visi tās tehnoloģijas, kā viņi pārtver signālus, vai basically viņi redz, ka te ir drons. Man ir bilde Instagramā, kur es ar tā kā Kalašnikovs, tikai tam Kalašnikovam ir tāda. Tā, liekas, redzēt, tu kaut kāds radars, un tu vienkārši ar to Kalašnikovu paņem notēmē, klikt un viss, tā kā tev tas Kalašnikovs automātiski tā kā intercepto to drona signālu, un tu esi tagad viņa pilots, tu viņu var sākt vadīt. Tas tik labs, tas tik labs. Un diezgan savage. Es atceros, tu teici to Ocean Eleven, es vienkārši atceros. Atceries, bija tas Oscar premiere, kur Chris Rocks iesit, kur jā. Will Smith iesit Chris Rockam. Mm-hmm. Es biju tādi nesen LA, tieši pirms tā pasākuma, yeah. Un es ar draugu Miču, mēs ejam pa ielu Hollywoodā, un mēs yeah. tieši mēs ieskrienam tā kā Chris Rockā, vienu dienu pirms tā notikuma. Los Angelesā? Jā, tipa nice. Uztaisam fotku ar to čoku, oh. ne, un nākšā dienā vienkārši, it's all over the internet, Chris Rock gets hit by Will Smith. Damn. Tas ir so funny. Es jau atceros, gribēju to pateikt. Tas bija like yeah. so funny story. Bet kā, ko tu domā par to Russia? Like, what's happening? Es izmā, es, kad notika tas, oh my god, man tur, es ar draugiem runāju, mēs tur tā kā gan izbijām gatavi braukt tur vest mantas. Yeah. Tagad man ir tā sajūta, ka like, neviens vairs par to nerunā, vismaz manuprāt. Par Krieviju vai par... Jā, par Krieviju un Ukrainu, right? Nu. Yeah. Ko tu domā, kas notiek? Ko es par to domāju? Ja tu jau biji te natur, jau par to runāji, pareizi? Yeah. Bet kas tagad notiek? No tā, cik daudz es esmu jādzirdējis, tur ir ļoti maz informācijas telpa. Ukrainā mēs ļoti, ļoti maz daudzumu zinām par to, kas tur notiek. Jo lielākā daļa okupēto teritoriju ir pilnībā nogriezts internets, ir vietas, ko Krievi okupēja jau pašā kara sākumā, piem Krievijas, tur Ukrainas dienvidu teritorijas austrums. Teritorijas, kur netika tie Starlink satelīti nekad, kas vēl joprojām šobrīd ir brutāli iznīcināts ar masu kapiem, kas viss tiks atklāts tikai brīdī, kad Ukrainas armija tiks tam visam klāt. Vai tur masu, uzīpā, ukrainiešu kapi? Tur ir insane amount ar cilvēkiem nogalināt visi, kas tikai pretojas jau kara pašā sākumā. Tie visi cilvēki ir nogalināt tajās vietās, kas tagad Ukraiņa atkaro teritorijas, kādas jaunas pilsētas, un visās pilsētās tika atrast masu kapi, kur tika jebkādu veidu cilvēki, kas pretojas, tam Krievi vienkārši nošāva. Apraka maska kapos. Ei, tas zinājums, viss... cik daudz nu galvenā? Es domāju, tu 100 tūkstoši ukraiņiem varētu būt, kad jau ir miruši, ja ne pat vairāk. Jā. Bet tagad tur aktīvi like, notiek kariņš, right? Tagad tur ļoti aktīvi notiek karš, jā. No, jā, nav tā, ka NATO ir tiešā konfliktā ar Ukraiņu, bet NATO valstis katra independently palīdz un atbalsta Ukraiņu. Kāpēc viņi vienkārši neiet, nepārņem, un tad viss cīnīsies pret Krieviju? Kāpēc viņi to nedara? Kāpēc NATO nekārši? Nu, tipa, iedomājies, tev ir maz brālis, jā? Jā. Un es viņu tādu vienkārši sit. Jā. Un tu esi, cipa, mēs esam, nu, ne, varbūt tev viņš ir nevis izbrālis, bet pusbrālis, right? Jā. Tas man tāda, es neko nesaku politiku, right? Es tikai redzu no malas, redzēju kaut ko, kāpēc neiet palīgā? Tāpēc, ka Krievija ir super mega lielvara, Krievija ir atomieroči, un brīdī, ja NATO iesaistās tajā, tad cieš visa Eiropa, tas varbūt arī ir tā kā varbūt mazliet muļķīgs viedoklis, ka mēs varbūt nepalīdzam, labi Latvija ļoti daudz palīdz Ukrainai arī ziedojot, arī Stopify, starp citu iesaku. Kas ir Stopify? Stopify aplikācija, tā kā, nezinu, Spotify, so whatever, kur tu vari uztaisīt subscription, un katru mēnesi tev tā kā novāk Spotify, tev novāk 7 eiro, un tas viss aiziet Ukrainas bruņotiem spēkiem, lai viņiem palīdzētu, lai viņus palīdzētu fundot, lai, jā, jā, kad skatās stopify.org.ua vai kaut kā tā, man liekas, okay. Es ceru, ka pareizi nosauc. Mēs atradīsim linku pareizi, sieliksim linku. Jā. Tā viena lieta, bet jā, tas, ka tas viss karš ir izvērsties vēl daudz striktāk, daudz sliktāk. Latvija, Baltijas valstis, manuprāt, lai arī ir uz tuvāk Krievijai, ir diezgan drošā vietā, jo Krievija nevienā vietā neinteresē Baltijas valstis šobrīd. Viņiem vairāk interesē, pirmie targeti, man liekas, bija Londoni, ja es nemaldos, no apspriestiem. Tādiem, no Krieviju uzbūt Londonai? Jā, Krievi, ja viņš autu atomu, tas, tad otra vieta bija Ramštain gaisspēka bāze, uz kuriem es nākamdēļ lidoju, no turienes teik koordinēt visi uzbrukumi, visi novērošanas misijas, kas ir ārpus ASV.
tā kā visā pasaulē, tas ir NATO tās komandas centrs un trešo vietu neatceros, bet Latvija nav noteikti pirmā vietā, plus mēs esam tik tuvu Krievijas robežai. Viņi nešaus sev. Viņi nešaus sev. Pirmais, protams, nevar būt pārliecināts, tas tikai mans subjektīvs viedoklis, es nesaku, ka tā būs, jā, tas tikai mans domas. A kāpēc viņš to Putin nenosnaipo? Putins ir pats in charge of his own security. Jā. to nav tikai. Ne, vienkārši tas liekas, zinkā, like, nu, jā, paskatoties jā. Films kā Hitmans, vienkārši liekas, tur viens bondu mums vajag. Ir arī daudz sazvērstības teorijas par to, ka Putins jau sen ir mīris, ka tie ir viņa kloni un ka... Ko tas ir kāds muļķīgs? Jā, ne, es dzirdēju, ka arī Staļinam, man liekas, bija kaut kādi vairāk kloni, kas bija cilvēki pēc plastiskām operācijām. Es nezinu arī, cik tas patiesi, bet es dzirdēju, ka ir tā kā dokumentācija par to, iespējams, to viegli. Kad vairākiem pasaules valsts līderiem ir bijuši tādi tā kā kloni, duplikāti cilvēki, kas ir uztaisīti tādi paši kā viņi, kas izbrauc kaut kādos tādās ārvalstu vizītēs, kas ir tā kā copy-paste. Īstajam. Kas izbrauc ārvalstu vizītēs, jā, un lai to īsto, tad nenogalina vai neuztais atentātu pret viņu, tad viņi sūta tādās... Tas ir super sadarības teorijas stavs. Tas ir conspiracy top of it, right? Jā, tas ir nereāli. Man viens draugs teica, zini, Rīgā ir ēkas, kur ir tas trīstūrs rats. Es redzēju? Kurā vietā? Klusajā centrā, aiz, tagad tu brauc to bruģi, tur, nu, tur ir tāda, es pateiktu precīzi, bet tur ir tāds mājas, kur ir vecas stila mājas, kur ir tāda trīstūrs raci, tā kā Illuminati, zini tādus? Es dzirdēju, jā. Un viņš kaut ko par to ar man tur stāstīja tā, ka tur ir kaut kāda speciālā sekta Rīgā, kur visi bagātie cilvēki iet. Viņiem tur ir kaut kādi šis te orģijas visādas, viss kaut ko tādi Rīgā. Tā no, tas pat ir, pagaidu, tas ir uz Bruģetvielas, ir dzirdējis, ka uz Stabvielas, man liekas, ir tā Freemason māja, kas ir. Vo, Freemason, vo. Jā, tas uz Stabvielas, jā, ir tāds kantors, es tur pat pārši really... izdzīvoju. Es... Ir tā, jā, bet šis? Ir tāda vieta, jā. Ko, kāda nostāsa viņiem? Viņiem ir tā... Ko tu zini? Es neteiktu, ka viņi diezgan... Es nezinu, tā kā ebrei kaut kāda kopiena, man liekas, visi kopā taisa nav, un tad arī viņi ir, viņi tic kaut kādam superior being. Tas noteikti nav tā, ka tu tur iestājies pēkšņi, tu kļūsti bagāts, vai, nezinu, saino kontraktu, kļūsti pa mūziķi, vai vēl kaut ko. Bet, jā, tā ir viņa pasaule, es pārāk daudz par to nezinu, bet tāda lieta eksistē pavisam noteikti. Bet man jāapsas, vai tas, ko tu saki, Freemason, jūs esat dzirdējis to, es nezinu, tas ir tas, ko es domāju, jā, bet varbūt tas pats, ir, jā, trīs tūrs, jā, tas ir tas, jā. Jā. Jā, viņš man teica, viņi kontrolē visu, ķipa, zin, viņš man tāds draugs, viņš tāds baigais konspiracijas džeks, vārds Dimitrijs. Jā. Viņš nevienu latviski, viņš ir dzirdējis visu kortību. Jā, ne, ir daudz, jā, tāds Illuminati viens, tie Freemason ir otrs, ir uz tik daudz pirkstiem, cik es nemāk izskaitīt, ir tādas biedrības katrā vietā, nezinu, ne, visu, Frankfurtē, yeah. Berlīnē, katrā. A, tu esi tici? Tu esi kristītis? Es esmu kristītis, man nav kristīgais vārds, es esmu kristietis. Ateistis? Es ticu kaut kam. Okay. Jā, pavisam noteikti es ticu kaut kam. Galvenais iemesls arī cilvēkiem, kas netic reliģijā, ir tā kā paņem no tukša gaisa uztaisi glāzi. You can do it, tā kā neviens to nevar izdarīt. Bet tā glāze eksistē, tā kā tas, kas uztaisi jeb koku, kas ir mūsdienās, tā kā tā glāze nevar rasties no kaut kā kādam, tas viss tavs bija jāuztais. Jā, ok. That's interesting idea. Tas sanāk, ka kāds, kas ir uztaisījis. Kāds, kas ir bradītājs kaut kāda augstāka būtne vai kāds, kas koriģē mūsu serveri, ja mēs actually dzīvojam simulācijā. Jā, viņš to uztaisīja. Tāpat kā jā, šobrīd ir uztaisīja simulācijas internetā. Ja tev ir pieteikams tas computing power, tu var uztaisīt simulācijas, kas ir kā ļoti grūti atšķirams no dzīves. Jā, basically, es esmu jauno Unreal Engine 5, es redzēju? Es esmu dzirdējis, neesmu labsties, dzirdējis, laikam, GTA būs kaut kāds. Crazy. Wild. Vai Avatars 2. Jā, un ja vēl ņem vērā faktu, kad attīstās arī quantum computing tehnoloģijas, kādos apjomos tas spēs kalkulēt visu un kādas simulācijas izveidot, man nav vispār iemesli neticēt, ka mēs nedzīvojam simulācijā. Tu zini Navalu, zini tādu? Kāda? Navala Ravakam viņam vārds mums ir. Ja tu parādīt bildes, noteikti, ka būtu redzējis. Šāds indiets ir. Viņš ir tāds brūna āda. Viņš tik gudri pastāstīja, viņš stāstīja par šo te lietu, ko tu teikti mini, ka tie roboti tik gudri paliks, ka viņi sāks darīt lietas, ko cilvēki arī jau šobrīd dara. Jā. Un viņš ļoti labi pastāstīja to, ka sabiedrībā varētu būt punkts, kad tev nevajag strādāt, lai izdzīvot. Jo, piemēram, viss ēdienas, dzēriens, izdzīvošanas vietas ir free. Un viņš ļoti labi pastāstīja, ka tajā brīdī, kad tas notiktu, paliktu daudz vērtīgāk darbi, kas ir saistīti ar kreativitāti, saistīti ar
intelektuālā darba. Tas tikai būtu labi. Tas nav man liekas, nav jābaidās no tā. Jo vienmēr citas pozīcijas parādās, ka nāk evolūcija, ka viss mainās. Parādās citas pozīcijas. Es ļoti piekrītu šim, es iespējams, kad esmu kādu fragmentu no tā dzirdējis, kad, jā, tas pats Tesla bots, ja tu redzēji, kad palīdzēs tik galā ar boring and uncompetitive exactly. darbiem. Un cilvēkiem exactly. būs vairāk laika izbaudīt dzīvi, nezinu, strādāt, būs kaut kāds viens income visiem cilvēkiem pasaulē. Yeah, exactly. Bet, no, minimums, right? Minimums. Yeah, citiem minimums. Būs vairāk, citiem mazāk, kas ir okay, right? Capitalism makes us better lives, better services. Tieši tā, jā. Bet, jā, viena lieta, kas ar to ir, pasaules elita noteikti negrib, lai visi cilvēki kļūst vienlīdzīgi. Viņiem ir jāuztur tas, kad ir turīgie un ir nabagie, jo turīgie liela daļa arī korporācijas, kas nemaksā tik daudz nodokļus vai nemaksā vispār nodokļus. Un tad ir tie parastie cilvēki darbinieki, kas strādā day job, kuri pa lielam uztur valstis un kuru dēļ tā kā viss tiek grūst uz priekšu. Jā, jā, es biju un, seminārā pie tā sama, un tur bija tāds džeks, kam vārts KC, un viņš ir nodokļu optimizators Amerikā. Viņš dzīvo Beverly Hillsā, viņš personīgi, viņam ir draugs, kas strādā ar Elon Musku, un kurš palīdz tādiem cilvēkiem kā Elon Musk, Warren Buffett maksāt gadā, 1-3%. Un viņš jau zinu pateic, viņi jau izvēlās maksāt 3%. Nu, tax in the year. Un viņš vispār stāstīja to Amerikas schēmas, kā tie bagātie cilvēki var rīkoties ar naudu, kur vienkārši izvairīties vai nemaksāt. Nu, nevis izvairīties, bet oficiāli, legāli nemaksāt taxes. Jā, jā. Man bija tāds šoks. Tas man baigi atvērt tā citas lietas. Bet vēl atkāp pa to pašu, kad neviens netur trūcīgāko cilvēku slāni no kļūšanas turīgiem. Tajā brīdī, ja kāds no trūcīgiem grib kļūt turīgs, nav neviena lieta, kas viņu aiztur. Ja nav jau tāds, nav. Nav vispār tieši nekas. Tā, nekas ja tu paliec tādā mindsetā, ka tu nevar izdarīt un ka tu negribi darīt, vai tas nav tas, ko es daru, lai tu nodrošinātu savu ģimeni, jo, fuck it, pārkāp pāri savam kaut kādam. Just do it. Jā, yeah, vienkārši dari to, centies, mēģini, un vēl viens labs piemērs bija par strādāšanu. Cilvēki, kas mēģina uzsākt biznesu, viņi mēģina uzsākt vienu biznesu un viņam pēram neaiziet tas biznesu, viņam tāds jautājums nav priekš mans. Vienmēr, ja tas cilvēks mēģina atrast darbu, viņš pirmoreiz neatrod darbu, viņam viņi norēd, viņš tāds jautājums nav priekš mans. How are you going to live? Oh, šis bija nice, tas ļoti labi. Ja tu netiec, ja tu vienreiz failo, pamēģini vēlreiz, pamēģini vēlreiz, un jo tu vairāk reiz failo, tā ir tā pieredze, ko tu iegūsti. Tu nekādā veidā nevari sākt biznesu un būt ar 5 uzņēmumu pieredzi, tas 5 uzņēmumos neesfailojis. Tas ir super, super important. Un vēl man nekas ir papildināt, jo te ir lieta, kas, manuprāt, ir bijuši jāpapildina. Ne vienmēr vajag savu biznesu, ne visiem. That's a different story. Iedošu piemēru. Mums ir 21 gadīgs džeks, kas saņem vairāk nekā 5K neto uz rokas. Es redzēju. Nu, domājies, like, you don't need your own business. Viņš tais vairāk nekā, like, 90% uzņēmīgs nāk pie mums. Uzņēmē, kas grib pelnīt naudu. Viņam nav savs bizīts. Viņš dara vienu lietu, krūta, viss notiek. Jā, ja tu labi broti savu amatu, tu esi neaizvietojums. Yeah, exactly. Pienesumu kompānijai spēja taisīt. Bija tas par to, divi vienādi cilvēki strādā, viens no viņiem ir grāmatas, viens no viņiem ir apkopējis. Kur ir vieglāk aizvietot? Protams, kad apkopē pienākums iemācīt ir vieglāk, grāmatas pienākums iemācīt ir grūtāk, tāpēc grāmatas pelnīs nesalīdzinām lielāk. Vairāk nav, jā, tieši tā. You have to have better skills. Tu zini Alex Formozi? Es dzirdēju, jā. Viņš ir ļoti labs stāsts, ka tu sāc ar ko tu vari sākt, un tu just grow on it. Tā kā piem Kanye West vai tas Jacks? Kanye West, kad viņš bija kā tur sāk CD's selot, tad viņš sāka studio, tad viņš atrada Bieberu, un tad viņš dabīja Beyoncé. Bet tas jā, sāca soļa. Jā. Bet cool, nu stilīgi. Kur tev vispār atrast var online? Kā tev atrast? Mani var atrast Instagramā, atingus, apakšīt rēr. Mani var tāpat atrast YouTubeā, mani tāpat var atrast TikTokā. Bet kā YouTubeā? YouTube.com, slīpsīt, Ingus apakšītē. YouTube vakardien introducēja handlus, tāpat kā Instagramā tagad ir YouTubeā. Bet man jau iepriekš bija, viņš man arstūtos epas, jo man ir tās vienkārši Niks Jansons. Ok, viņš bija, es zinu, ka viņš bija pirms tam rezervējis, man vakardien tieši bija rezervēts, piemēram, tev bija rezervēts tavs Niks. Es gribēju dabūt vienkārši Ati Ingus, bet laikam kādam citam čokam ir Ati Ingus. Nu ok, vecais, paldies tev par sarunu, bija rītīgi nice, man ļoti patīk, Šitā bija pirmā citu, tā kā kas notiek, tā kā šitādā stilā. Jā. Kā es saucu, tipā, tagad ir sarunas ar nevis mīksto Niks, tad es nav mīkstais, iepriekš bija mīkstais. Jā. Tu vai vecais, paldies, awesome. Vai čau. Cool, yeah.